ģimene, tas ir kaut kas īpašs, tas ir pavisam savādāk nekā normāla ģimene dzīvo. Diemžēl ļoti bieži ir tā, ka vismaz zinu, ka futbolā ne visas sievas saprot, ko nozīmē būt profesionālā futbolista sievai, jo no sākuma it kā liekas viss skaisti un it kā slāva un nauda un viss kārtībā, bet īstenībā tas ir diezgan smags darbs, es pat teiktu tiešām darbs, jo ir jāzina, ir režīms, ir jāzina, kad ko var, kad ko gatavot. Un kad ko, nezinu, darīt mājās vai kad futbolistam ir jāatpūšās un tas nav viss tik vienkārši un ļoti bieži sievas to nesaprot un laulība, teiksim, tā tos pārbaudījumus neiztur. Un vēl tā visa ceļošana un pārbraukšana no vienas valsts dažreiz uz otru valsts un bērnus kārtot vienā skolā, tad otrā skolā, protams, dzīvot uz čemodāniem. Citreiz, protams, ja palēmējās un ilgi var nodzīvot vai nospēlēt vienā klubā, tad ir labi, bet ļoti bieži futbolas karjera ir jāmaina klubu ik pēc pusgada. Protams, ka tas ir ļoti smags pārbaudījums. Un otrais pārbaudījums ir smagākais ļoti bieži, kad tieši futbolista vai sportista karjera beidzās un ka futbolists katru dienu mājās. Un tad reāli vispār sākās pavisam cita dzīve atkal. Un ļoti bieži dada tieši it kā visu to profesionālo karjeru laikā to pārbaudījumu iztur, bet kad ka jāsāk dzīvot ikdienā no rīta līdz vakaram kopā, tad ļoti bieži to viens otru nevar izturēt un ļoti bieži izšķirās. Jā, nu par dzīves biedrēm runājot, nu tad Māri, man liekas, ļoti labi divi piemēri, viens ir karjeras laikā, viens ir pēc karjeras. Kāda ir jūsu pieredze? Jums ir Adolf, nu tev, tu laikam esi tāds arī spilgtākais piemērs tev. Nē, jo sievietes jau upurē arī, nu.